Re, viss ēters ir te! Šobrīd no Ukrainas devušos bēgļu skaits pārsniedz vairāk kā 3 miljonus. Un pagājušā nedēļā Rīgas kongresnamā darbu sāk vienotais atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem. Bēgļu pieplūdums centrā ir liels. Līdz ar to no nākamās nedēļas ir plānots atvērt bēgļu centru arī bijušajā Rīgas Tehniskās universitātes ēkā Vecrīgā. Par visu plašāk mēs jautāsim Rīgas domas priekšsēdētāju vietniecei Lindai Ozolai. Labrīt! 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 Jā, mēs redzam, ka centrā kongresnamā ir liela noslodze, jo ir tiešām liels cilvēku pieplūdums. Cik daudz darbinieku pat labam tur strādā un kādas ir iespējas, lai atvieglotu esošo darbinieku kapacitāti turpmākajās dienās? Nu, tas, ko mēs redzam pēc 7 pilnām nostrādātām dienām, ir centra kapacitāte. Mēs varam vienā dienā apkalpot, reģistrēt un sniegt visus nepieciešamos pakalpojumus aptuveni 700-750 maksimums cilvēkiem. Un principā ar šo ciparu mums šobrīd jārēķinās un valstī un visām citām pašvaldībām. Šis viens punkts spēj izlaist cauri aptuveni līdz 750 cilvēkiem dienā. Tas, protams, ir tieši saistīts ar to, cik daudz darbinieki ir. Tam ir gan telpu, infrastruktūras ierobežojums, visas tās, viņš ir pilnībā piepildīts, gan arī pašu, protams, darbinieku skaits. Mēs esam no savas puses, pašvaldības pusē, skatījušies, kā palielināt darba roku skaitu. Tātad tie cilvēki, kas primāri reģistrē, pašā pirmajā dienā mums tādu bija 4 cilvēki, mūsu operātori, kas piereģistrē visus, kas ir ieradušies, apzina viņu, nu, kā vajag, profilu, vajadzības, lai tālāk saprastu, kur viņus nosūtīt. Un šobrīd tie ir līdz 11 darbiniekiem, kas šo dara. Un šis ir tāds, arī tas, tie veidi darbinieki, ko mēs esam uzrunājuši un papildus pieņēmuši darbā ar domu par otru centru. Otra lieta, kur mēs papildu rokas meklējām, ir mūsu sociālais dienas, kas sadarbojas šobrīd ar Rīgas Stradiņu universitāti un ir piesaistījis arī studentus, kas studē sociālo darbu. Šī viņiem ir unikāla pieredzes iespēja un mēs, protams, jau lūkojoties kā pašvaldība nākotnē, ceram, ka mēs viņus varēsim noturēt pašvaldībā jau kā pastāvīgs darbinieks ar laiku. Darba rokas trūkst, protams, arī droši vien valsts pusē, kas visskaļāk ir izskanējis pilsonības migrācijas lietu pārvaldei, nu, tur man nebūs padoma, kā šai iestādēji optimizēt savus iekšējos resursus, lai piesaistītu vēl papildus darbiniekus. Jā, nu, pilsonības migrācijas lietu pārvalde arī iepriekš jau ir atzinusi, ka tiešām darbinieku trūkstā ir tāda, diemžēl, ieilgusi problēma, kurai ātri risinājumi nav, jo arī specifiskas zināšanas šiem cilvēkiem ir nepieciešamas. Bet jau minējām, no pirmdienas ir plānots atvērt tātad otru vienoto uzņemšanas centru Rīgas Tehniskās universitātes bijušajā ēkā Vecrīgā. Kā pat labā noris labiekārtošanas darbi, jo šī ēka gan ilgi ir stāvējusi pavisam tukša. Cik apdzīvojumi tā tagad būs? Es domāju, nu, mēs izdarīsim maksimumu, kas ir mūsu spēkos. Ēkai bija jāpieslēdz elektrība, viņa bija jāiztīra, jāsavāc. Vietās bija jāpārvalk arī elektrības komunikācijas. Arī tās bija nolaistas un nevienmēr izmantojamas. Tāpēc šī centra uzlikšana uz sliedēm aizņem mazliet vairāk laika, nekā tas bija ar kongresu namu, kas jau bija darboties spējīgs, nu, kā telpas, kas visu laiku tiek izmantotas. Bet esam piesaistījuši BT1, kas iekārto, palīdz mums iekārtot gan ar starpsienām, darba galdiem, darba vietām. Un, protams, liels darbs ir jādara informācijas tehnoloģiju centram, lai datortīkus savilktu. Bet viss iet šobrīd pēc plāna. Brīvdienās mēs plānojam tātad visu iekārtot pārvest, kas ir pārvedams no kongresu namos turienu un pirmdien vērt durvis. Funkcijas? Jā, funkcijas abos šajos centros būs līdzīgas, identiskas vai tomēr atšķirīgas? Un tomēr viņas nebūs vienādas. Tātad visu lielo pakalpojumu klāstu, kas šobrīd ir kongresu namā, pilno pakalpojumu klāstu, mēs pārliksim uz Rīgas Tehniskās universitātes bijušo ēku. Kongresu namā paliks informācijas punkts, un tur tādas pamata informāciju visu varēs saņemt, jo mēs reicamies ar to, ka cilvēki ir iestaigājuši to taciņu. Viņi jau zina, ka uz turien ir jāiet, un atbildes uz jautājumiem varēs tur saņemt.
nevalstiskās organizācijas tur arī paliks, kuras arī varēs konsultēt. Bet nu, šos te pamatpakalpojumus turpmāk varēs saņemt skaļķielā viens. Tas nozīmē, nu tā tad šis te, teiksim, sociālās palīdzības status un tamlīdzīgi, tas viss bija šajā Rīgas Tehniskās universitātes sēkā? No pirmdienas, 21. marta. Jā, vai jūs rēķinat, ka arī apmēram 700 līdz 750 cilvēks varēs dienā apkalpot, tāpat kā tagad kongresnamā? Es vakar arī kolēģiem jautāju šo jautājumu, un mums pagaidām nav indikācija, ka katrā šajā punktā strādās vairāk cilvēku vai vairāk darba roku. Kas pēc būtības nozīmē, ka nu, šis ir apmēram tas skaits, ar ko mums ir jārēķinās visiem kopā. Tik daudz viens šāds atbalsta centrs vienā dienā var apkalpot. Tur darba tās vide un telpas un viss būs ērtāks un draudzīgāks gan klientam, kas nāk, nu, Ukrainas iedzīvotājiem, gan pašiem darbiniekiem. Bet caurlaidība, nu, principā, būs līdzīga. Jā, nu, jāteic, te izskanēja arī aizvadītajās dienās no vienas puses kritika par to, ka bēgļu uzņemšanas centrs nestrādā brīvdienās, nu, un savukārt darbinieki, kuri ir tajā reālajā darbā iesaistīti, saka, mums ir tik daudz roku un resursu, cik ir, un mēs taču arī nevaram strādāt 24 stundas dienaktī, un tas ir tikai saprotami. Bet vai šobrīd vispār ir vēl kāda iespēja tiešām kaut kā piesaistīt papildu cilvēku, lai arī brīvdienās strādāt, vai šobrīd jūs neredzat tādu iespēju? Tas, ko mēs skatāmies, ir nodrošināt informāciju brīvdienās, infopunktu atstāt, lai tie cilvēki, kas atnāk, varbūt neapdurās pret aizslēgtām durvīm, bet var vismaz uzdot jautājumus un saņemt atbildes. Kas, kur, kad, kā, kādā veidā, nu tādas pamatlietas, ko var darīt brīvprātīgie. Un brīvprātīgo pietiek. Tas jau, uz ko mēs esam norādījuši un ko arī mūsu darbinieki apliecina, ir paši speciālisti, kuri ir ierobežotā skaitā un kurus brīvprātīgie, diemžēl, bet nevar aizstāt. Tā kā šī informācijas sniegšana, mēs centīsimies to nodrošināt arī brīvdienās no savas puses. Jā, un vakardienas dati liecina, ka kongresnamā reģistrēt jau vairāk kā 3600 Ukrainas bēgļu. Sakiet, cik no tiem izmitināti Rīgas pašvaldībā? Tātad sešās dienās tie ir 3600, kā jūs sakat, Rīgas pašvaldībā līdz vakar vakaram mēs bijām izmitināšanas pakalpojumu snieguši 909 cilvēkiem, bet jānorāda, ka līdz šim 108 no tiem jau ir arī izrakstījušies laukā no šiem turistu mītnēm. Un tam ir dažādi iemesli. Viņi varbūt ir daušies uz citu valsti, viņi varbūt ir atraduši sev ilgtermiņu kādu risinājumu pilsētā vai citā pilsētā vai pie draugiem, radiem, paziņām. Tā kā ir neliela, bet arī šāda kustība. Ir cilvēki, kuriem mēs palīdzam, cik viņiem vajag, viņi izmanto šo pakalpojumu un pēc tam dodās tālāk. Jā, paldies. Vienu piebildi par to. Nu, to ilgtermiņa risinājumu. Protams, ka visi seko līdzi iedzīvotāji, nu, kā mums iet un jautā par tām rindām. Bet šeit tā atslēga slēpjās ne tikai Rīgā, viņa noteikti slēpjās sadarbībā ar reģioniem, kuros arī ir jābūt, vai ir citām vietām, kur ir jābūt šāda līdzīga veida iespējai sniegt visu pakalpojumu kopumu Ukrainas iedzīvotājiem. Jo mūsu vērojums, ka tā plūsma no Ukrainas nesamazinās, drīzāk viņa pieaug, tas nozīmē spiediens un noslodze un pieprasījums pēc šiem pakalpojumiem tikai jau skaidrs, ka tikai pieaugs. Ozolas kundze, paldies liels par operatīvo informāciju. Noteikti paldies. Izturību darbiniekiem, kuri strādā bēgļu vienotajā uzņemšanā.